Šīs dienas ceļazīme – brīnīties pašam par sevi. Bieži man jābrīnās pašam par sevi. Kas gan viss slēpjas manī? Spēks un maigums, impulsivitāte un nosvērtība, jautrība un melanholija. Esmu pārsteigts par saviem jūtu izvirdumiem un nākamajā acmirklī brīnos, cik uzmanīgi es varu ieklausīties sevī. Tas ir labi, ka arī pats sev ar vien esmu noslēpums. Esmu pateicīgs, ka varu atklāt sevī ar vien jaunas lappuses. Es izbaudu to, ka pamanu sevī reakcijas un rīcību, uz ko visu šķiet es nekad nebūtu spējīgs. Debes Tēvs, pateicamies Tev par jauno dienu, par vēl vienu šodienu, par iespēju atkal pamosties Tevis radītajā pasaulē. Patiesībā mēs pamostamies vienlaikus divās pasaulēs, gan ārējā, gan iekšējā. Un abas pasaules ir neaptverami lielas. Tāpat kā mēs aizvien neesam apguvuši ārējo pasauli, daudz kur neesam bijuši, daudz ko neesam redzējuši, un kas zina, vai vispār to varēsim. Kamēr vien dzīvosim, droši vien mums aizvien būs kādi neizpētīti pasaules nostūri, par kuriem labākajā gadījumā būsim tikai kaut ko dzirdējuši vai redzējuši no malas. Un varbūt arī visticamāk būs daudz kas tāds, par ko mēs vispār nenojautīsim. Tieši tāpat ar mūsu katra iekšējo pasauli. Mēs to lēnām un pamazām varam atklāt, taču tajā aizvien ir daudz nezināmā. Un mēs visticamāk tā arī nodzīvosim visu savu mūžu, līdz galam neaptvēruši to daudzskaitlīgumu, bagātīgumu, daudzveidīgumu, kas mājo mūsos pašos. Mēs varam brīžiem tikai brīnīties paši par sevi, kas gan viss mūsos slēpjas. Un no vienas puses tas ir labi, ka mēs paši sev ar vien esam noslēpums. Tas nozīmē, mēs aizvien varam kaut ko jaunu par sevi atklāt, kaut ko jaunu piedzīvot. Mēs aizvien esam ceļā. Mēs aizvien esam dzīves atklājēji. Svarīgākais laikam šajā gadījumā ir spēt sevī ieklausīties. Jā, varbūt dažkārt būt pārsteigtiem par jūtu izvirdumiem, par spontānām reakcijām, bet arī pamanīt, ka mēs esam spējīgi, uzmanīgi sevi pavērot, ieklausīties un arī sadzirdēt kaut ko sevī. Kaut ko līdz šim nepamanītu, neatklātu, šķietami nebijušu. Un tomēr mūsos ir daudz, daudz vairāk, nekā mēs to šajā brīdī apzināmies. Un tā ir mūsu iespēja, tas ir mūsu spēks, tā ir mūsu bagātība. Mūsos Dievs tu esi ielicis bezgalīgi lielu resursu,
bezgalīgi lielu potenciālu. Tu mūs esi apveltījis ar visu dzīvei, labai dzīvei nepieciešamo. Gluži kā ārējā pasaulē, tieši tāpat arī iekšējā pasaulē. Un laikam jau tā attieksme, kuru mēs mācāmies īstenot iepratim ārējai pasaulē, tā pati vajadzīga arī mums attiecībā pašiem pret sevi. Nepiesārņot, nepostīt, bet būt pateicīgiem, būt uzmanīgiem pasaules atklājējiem. Priecāties un pateikties par to lielo daudzveidību un pamanīt, ka nekā netrūkst. Dzīve ir laba, gan ārējā, gan iekšējā. Jā, daudz, kas varbūt jau ir sapostīts. Varbūt vēl daudz darāmā, lai kaut ko salabotu vai saglābtu. Bet tas viss ir iespējams, ja mēs uzmanīgi vērojam pasauli un sevi. Un tas viss ir iespējams, ja mēs to vēlamies. Ja mēs apzināmies tevis dāvātās pasaules nozīmīgumu, vērtīgumu. Tādēļ jau tu mums to visu esi devis, lai mēs to baudītu, lai mēs par to priecātos, lai mēs izmantotu tajā ielikto potenciālu savai dzīvei, savai izaugsmei. Pasaules ārējās un iekšējās atklāšanai. Lai mums izdodas šis ceļš un lai mēs nekad nepārstājam brīnīties par sevi, viens par otru un par pasauli mums apkārt. Arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.